Re, viss ēters ir te! Jaunietes Vladislavas Romānavas dokumentālajai filmai Daugavpils iespēju vai nespēju pilsēta divu nedēļu laikā sociālajos tīklos ir aptuveni 25 tūkstoši skatījumi. Vietnē YouTube to komentējuši gandrīz 500 cilvēki. Vairāki 10 viedokļi izteikt arī citviet sociālajos medijos. Un kaut arī vairākums atsauksmi ir uzmundrinošas un raisa diskusijas, daļā tomēr saskatāma naida runa un draudi. Ja nogalinās līdz nāvei. Tādiem kā tu nedrīkst vispār tā kā pārvietotas pa planētu. Apjukusi par pasaules vērtībām, tā Vladislava Romānova raksturo sajūtas divas nedēļas pēc Daugavpils dokumentālā stāsta publicēšanas sociālajos tīklos. Starp pustūkstoti viedokļu aptuveni 30% satur naida runu un pat draudus. Īsāk sakot gnīda. Ja es tevi ieraudzīšu Daugavpilī, es tevi iejaukšu un ierakstīšu flešmobu, lai jebkurš tevi redzot spļautu tev purnā. Cik agresīvam un cik slimam cilvēkam jābūt, lai kaut ko tādu vispār uzrakstītu. Un vilšanās sabiedrībā kā tādā, kaut gan tu apzinies, ka tas cilvēks jau neparāda visu to sabiedrību kopumā. Un man gribas cerēt, ka tas ir drīzāk izņēmums. Visi saņemtie draudi rakstīti privāti, turklāt krievu valodā. Policijā jauniete pagaidām nevēršas, taču, ja līdzīgi komentāri atkārtosies vēl, iesniegumu rakstīs. Tie ir tiešām atklāti draudi. Vienīgais, kas mani atturēja, ir tas, ka tas ir anonīmais profils. Es izvēlos nepārslogot policijas darbu ar to, ko, manuprāt, viņi nevarēs izdarīt vai ar to, ko viņi neņems pretī. Un es nezinu, tas ir slikti vai tas ir labi, bet nu, kā ir tā jādzīvo. Aicinu tomēr uzticēties policijai, uzticēties sistēmai. Jūsu uzdevums ir ziņot. Mums arī kopš vasaras ir jauna kibernozieguma apkarošanas pārvalde. Jā. Viņiem ir tur savas metodes līdzekļi, kā viņi to dara. Nu, vienīga nianse, kur nu, tiešām ir jāsaprot, ka ja tas vainīgais sēž kaut kur ārvalstis, un bieži vien pēdējā laikā mēs novērojam, ka tas ir no Krievijas puses, nu, tad tur, protams, ir grūtāk. Sadarbības pašlaik nu, tādas nav. Taču, ja naida runa, vajāšana un draudu izteikšana no anonīma profila notiek tepat Latvijā, valsts policija uzsver, ka vairumā gadījumu pāridarītā identitāti var atklāt. Drauda izdarīt slepkavību vai nodarīt smagus miesas bojājumus. Attiecīgi tādos gadījumos ir paredzēta krimināla atbildība. Katrs iesniegums obligāti ir reģistrēts un obligāti tiek kopsakarība pārbaudīts ar iepriekš reģistrētiem. Tur ir arī ļoti būtiski noformulēt, ka draudi ir reāli, ka cilvēks reāli baidas. Ar to saskarās ne tikai cilvēki, kas parādās kaut kur medijos vai kaut ko skaļu un publiski saka. Ir ļoti svarīgi vispār no policijas puses runāt par to. Tīpaši šajā brīdī, kad ir tik asa situācija vispār mūsu sabiedrībā. Un vispār kopš kara sākuma, man liekas, ka par šo vajadzētu tieši no policijas puses komunicēt vairāk. Jau piekto dienu Latvijā rit informatīvā kampaņa Es turēšu acis vaļā. Tā Eiropas komisija sadarbībā ar vairākām ministrijām un tiesībsargājošām iestādēm visā Eiropā aicina iedzīvotājus ziņot par vardarbības un naida noziegumiem. Ausma Sprukta-Kozule, Beatrise Jakobsone, Arvis Gailums, Latgales reģionālā televīzija.